Re! Viss ēters ir te! Mainīgais ūdens līmenis Daugavā aplūdina laukus un mājas Jēkabpils pusē. Trauksmaini iepriekšējo nakti aizvadījuši Gravānu ciema iedzīvotāji. Pēkšņi pārplūstot pagalmam, steigā ir tukšoti pagrabi, pārvietoti auto un glābti mājdzīvnieki. Uzaustot gaismai ūdens jau bija atkāpies, taču līdz ar to aizskalota pagalmā turētā malka. Bet dienas laikā situācija pasliktinājās arī pašā Jēkabpilī. Nu jau ūdens šļācās arī pilsētnieku pagrabos. Cik pamatot uzticēties dambim, sāka būvēt vēl padomlaikos. Par to Dinī Jemeļānava. Apmēram pulksten divos naktī Inese, atrodoties dzīvoklī, izdzirdēja troksni. Gravānos strauji sāka ieplūst ūdens. Zvanījusi kaimiņiem, lai brīdinātu, jātukšo pagrabi un pagalmi. Drīz vien ieradās arī glābēji, bet evakuēties gandrīz visi daudz dzīvokļu nama iemītnieki atteicās. Čieni jau pie gaisa. Andrīs, tev jau burbuļo iekšā nāca. Istabās par laimi netika. Kaimiņi no otras stāvā tā visas pacela. Es tā pirmajā stāvā dzīvoju, tad viņa piecela man. Es dabūju mašīnu savu dzītārā. Knapi paspēju. Ap rīta pusi ūdens atkāpies, un šodien ciemi iedzīvotāji apzināja zaudējumus. Sasalusi naktī izmirkusī malka, daļa aizskalota no pagalma un tagad iesprūdusi starp ledus vižņiem. Gravānos darbojas arī pāris uzņēmēji. Viņiem straume izgāzusi žogu. Nemierīgāk klājies arī Otrupes upei. Tur zemes strēlē starp Saku, Daugavas pietaku un pašu Daugavu atrodas viencētas vasarnīcas arī ēkas pāris uzņēmēji. Naktī arī šajieniešiem piedāvāts evakuēties, jo ūdens plūdes ne tikai pagalmos, bet arī pāri ceļam, precīzāk pārgāznei. Pat daļēji aplūdušo Sakas salu policisti ļauj pārvietoties tikai vietējiem. Pārgāzne hidrobūve, kur ūdenim pārtecēt, savulaik celta, lai samazinātu aplūšanas draudus Jēkabpilī. Pēcāk gan saprasts, ka ar to gan nepietiks, tāpēc uzbūvēts arī dambis. Šodien gan pašvaldība saņēma ziņas, ka aplūduši arī pagrabi mājām, kas atrodas blakus dambim. Ūdens vietām izplūst arī no dambja apakšas. Pašvaldības darbinieki tās centušies aizlikt ar smilšu maisiem. Šādas problēmas var tikai konstatēt tad, kad viņas jau ir. Un, protams, pēc tam, ka būs beidzies šī situācija, protams, būs jārisina jautājums, kā novērst, lai tāda nebūtu. Ja, bet dambis ir rekonstruēts, kad 10 gadi atpakaļ. Ja pagrabi pārplūst, sevišķi svarīgi ir pārliecināties, vai tajos nav elektroierīces, tostarp, piemēram, apkuras katli. Mājām, kas aplūdušas pilnībā, tiek atslēgta elektrības padeve. Sūknēt nav viegas. Pagājušajā sūknēja, tik izsūknēja, viņš pēc kādu laiku atkal. Un tā, ka Daugavā krītas, tad viņš tā aiziet. Tomēr pēdējo diennakti ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils gan cēlies, gan krities. Pēcpusdienā tas kļuva tik augsts, ka Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ziņoja pārsniegts oranžā brīdinājuma kritērijs. Pašlaik tā situācija ir tāda, tieši tāda patika. Daugavā šodien ir kā bija vakardien, vakarā, ap 11. Vakarā, izņemot to, ka Daugavā ir lielāks līmenis. Tāpēc ir arī iespējami, ka var atkārtoties tas pats un aiziet ūdeņu uz gravāniem. Ja neizsitīs cauri pa taisno uz pļaviņām, uz zeļķu tiltu. Pļaviņās tikmēr kļuvis mierīgāk, vērtē aizkrauklus novada pašvaldībā. Lai gan višņu sastrēgums izkustējies nav, ūdens plūst zem tiem, un tā līmenis nedaudz krities. Dīnija Jemeļānava, Māris Justs, Latvijas televīzija.